Sveiki visiem! Atkal esam uz lauka, zējas arājos. Ar manim šodien kopā ir Rudolfs un parunāsim par herbicīdiem rudens labībās. Redzam, Rudolfs, ziemas kvieši ir iesēts, sadīguši vēl nav, bet nu nākamais aktuālais jautājums, kā ierobežot nezāles ziemai labībās. Ja otro gadu ģirdi strādāsim ar Elipris, mūsu jaunāko ziemas kvieši rudens herbicīdu, tad tā galvenā atšķība, laikam ir no jebkuriem iepriekšējiem tirgus pieejamiem risinājumiem, es gribēju teikt, ka tā spektrs ir vispilnākais, un Elipris sastāvā ir darbīgā viela Arileks, kas ir jaunums priekš ziemas kviešu kultūras. Pagājušais bija pirmais gads, kad mēs nostrādājām visu rudens sezonu, un šobrīd saimnieki ir apmierināti. Un šis ir nākošais rudens, kur mums atkal ir iekšā parādīt, kā tas herbicīds varēs pierādīt uz lauku, un skatīsimies tad tālāk. Tātad nākamais jautājums tad uzreiz rodās, kurā brīdī tad ir lipi lietot? Sagaidām 1-3 lapiņas, jeb realitātē, ka parādās tehnoloģiskā sliede, un tas attiecīgi būs labākais laiks, kad mēs varētu lietot Elipri. Kāpēc tieši to momentu? Tāpēc, kad darbīgā viela Arileks strādās uz nezālu caur kontaktu, tad, kad mēs redzēsim, ka kviesim itās, 2-3 lapiņas, jeb tehnoloģiskā sliede sāk parādīties, tad arī zinām, ka nezāles būs izdīgušas, un pat iespējams priekš Arileks jo lielāks, jo labāks, jo labāka efektivitāte. Tātad es saprotu to, kad lietojot Elipri saimnieki daudz elastīgāk lietošanas laikā. Tieši tā, taisnība. Ar Elipri mēs tikai iegūstam sev kā papildus varbūt laiku. Un kā ir ar partneriem Eliprim? Lai mēs iegūtu vēl papildus spēcīgāku efektu uz viendiglāku nezālēm, mūsu aicinājums būtu pievienots boksers. 0,7 ir tā minimālā deva, ko mēs aicinām pievienot, bet noteikti varam uzaudzēt līdz litram, jo finansiāli mēs baigi nesadārdzinām to hektāru izmaksu, bet attiecīgi iegūstam diezgan spēcīgāku efektu vēl uz rudzusmielu un attiecīgi arī uz citiem viedīglākajiem tajā laukā. Vēl ir aktuāls jautājums daudziem par sārņaugiem, sevišķi, kas ir pupas zirņi. Ļoti labi, ka pieminēju, jo tā ir tā unikalitāte par Elipri, jo Elipri sastāvošais Arileks ir tieši tas, kurš kontrolēs sārņaugus. Un atcerēsimies arī, ka Arileks vēl to bonus, ko viņš mums iedos pret citiem, varbūt rudens herbicīdiem. Ziemas kviešos ir, ka rudzu puķiņš sakārtos tā, ka par to arī nebūs jādomā vairs pavasara vasaras sezonā. Paldies, Rudolf, šoreiz. Tiksimies nākamreiz uz lauka. Paldies.